Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 2. Mozus grāmatā, 16. Nodaļā, no 2. Līdz 4. Un no 9. Līdz 15. Pantam. Viss Izrēla dēlu pulks tuksnesī kurnēja pret Mozu un Āronu. Izrēla dēla viņiem teica, kaut mēs būtu miruši Ēģiptes zemē no kunga rokas, kad sēdējām pie gaļas podiem, kad ēdām maizi līdz sātam. Jo tu mūs izvedi šai tuksnesī, lai visu mūsu pulku nomērdētu badā. Un kungs teica Mozum, redzi, es likšu, lai jums krīt maize no debesīm. Tauta varēs iet un salasīt ikdienas vajadzīgo. Tas tādēļ, lai es viņus varētu pārbaudīt, vai viņi dzīvo pēc manas bauslības vai ne. Un Mozus teica Āronam, saki visai Izraela dēlu sapulcei, tuvojieties kungam, jo viņš jūsu kurnēšanu ir dzirdējis. Un kad Ārons runāja ar visu Izraela dēlu sapulci, viņi palūkojās tuksnesī un redzi, mākonī parādījās kunga godība. Un kungs teica Mozum, esmu dzirdējis Izraela dēlu kurnēšanu. Saki tiem, pret vakaru jūs ēdīsiet gaļu, un pret rītu jūs būsiet sāti ar maizi. Tad jūs zināsiet, ka es esmu kungs jūsu dievs. Un vakarā atlidoja paipalus un noklāja visu nometni, bet no rīta visapkārt nometnē bija rasas klājums. Nožuva rasas klājums, redzi, tuksnesī bija kaut kas plāns kā zvīņas, plāns kā sarma uz zemes. Izraela dēli to ieraudzīja un teica cits citam, kas tas ir, jo viņi nezināja, kas tas ir. Un Mozus tiem teica, tā ir maize, ko tas kungs jums devis ēst. Tie ir svēto rakstu vārdi. Amerikāņu psihologs Abrahams Maslovs savu laiku aprakstīja cilvēka vajadzības un vērtības, sakārtojot tās prioritārā secībā. Gan jau būsim dzirdējuši. Pašas bāziskākās mūsos. Viņš saka, ir fizioloģiskās vajadzības. Ēdiens, dzēriens, miegs un tam līdzīgi. Kad tās ir apmierinātas, cilvēks izjūt nepieciešamību parūpēties par drošību un aizsardzību. Kad viņš to sev ir nodrošinājis, viņš ilgojas pēc ģimenes, draugiem, respektīvi piederības izjūtas. Ticis galā ar to, cilvēks sāk vēlēties iemantot līdzcilvēku atzinību, novērtējumu, cieņu. Un tikai tad, kad viņš ir ieguvis visu šo iepriekš minēto, cilvēks ir beidzot gatavs pašrealizācijai. Viņš sāk apzināties savas spējas, savu potenciālu, mēģina izprast un īstenot savas dzīves mērķus un uzdevumus. Ja šis viss ir taisnība, un izskatās, ka tā varētu būt, tad ir labāk saprotama šeit vecajā derībā, nu pat izlasītā, izrēliešu kurnēšana pret Mozu un Āronu. Kad viņi tos bija izveduši ārā no Ēģiptes. Jo redziet, paaudžu paaudzēs, dzimušiem un augušiem verdzības apstākļos, viņiem nebija ļauts piedzīvot kaut ko vairāk par fizioloģisko vajadzību apmierināšanu. Nu, varbūt vēl mazliet drošības un izdzīvošanas iespēju. Un varbūt mazliet apziņu par ģimeni un draugiem. Lai gan, ja tu esi vergs, tu nekad nevar būt līdz galam drošs, nedz par savu dzīvību,
nedz par iespēju ilgstoši būt kopā ar saviem tuvākajiem. Līdz ar to tādas lietas kā cieņa, novērtējums, atzinība vai savas dzīves mērķu apzināšana un darbs pie tās sasniegšanas, šādas pieredzes izraeliešiem nebija vispār. Izbēguši no apspiedējiem un nonākuši tuksnesī, izraelieši piepeši secināja, ka vienīgais, ko viņi jūt, ir izsalkums un neziņa par savu nākotni. Tāpēc viņi arī saka, kaut mēs būtu miruši Ēģiptes zemē no kunga rokas, kad sēdējām pie gaļas podiem, kad ēdām maizi līdz sātam, jo tu mūs izvedi šai tuksnesī, lai visu mūsu pulku nomērdētu badā. Citiem vārdiem, labāk mirt Ēģiptē ar sāta izjūtu, nekā dzīvot tuksnesī, brīvībā, bet badā. Un grūti pateikt, kas izrēliešus biedēja vairāk, gaļas un maizes trūkums, vai nu pat kā iegūtā brīvība. Jo redz, Ēģiptē viss bija zināms, pierasts, saprotams, dzīve noritēja šaurās, bet skaidri nospraustās robežās. Līdz šim izrēlieši zināja, ko nozīmē īslaicīgais baudījums, ko pēc gāras un nogardinošas darba dienas sniedz atpūta un ēdiens. Viņu ikdienas cikls bija vienkārši 24 stundas. Taču viņiem nebija ne jausmas, kas ir ilgtermiņa svētība un kāds laiks un kādi resursi ir jāiegulda tās sasniegšanā un īstenošanā. Lai cik grūta bija verdzība Ēģiptē, brīvība tuksnesī izrādījās vēl nepanesamāk. Izraelieši savā iekšējā attīstībā bija līdzīgi maziem bērniem, kuriem, ja kaut ko vajag, tad tūlīt un uzreiz. Tāpat tas ir ar nenobriedušiem pieaugušiem cilvēkiem vai atkarīgiem pieaugušiem cilvēkiem. Proti tā ir nespēja paciesties, nespēja izturēt realitātes radīto diskomfortu un sāpes. Un tad tiek darīts viss, lai gūtu tūlītēju baudījumu vai vismaz pēc iespējas ātrāk pārtrauktu ciešanas. Un tā mūsos rodas izmisīga vēlēšanās norobežoties, aizbēgt no īstenības. Patiešām labāk mirt Ēģiptē, ar sāta sajūtu, nekā dzīvot tuksnesī, bet badā. Šāds domāšanas veids piemīt ļoti daudziem cilvēkiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ joprojām atrodas tādā infantīlā, nenobriedušā stāvoklī. Nav jēgas šos cilvēkus lamāt, nav jēgas viņiem pārmest to, ko viņi nemaz nav spējīgi apzināties. Tāpēc, ka viņos nav apmierinātas joprojām viņu pamat vajadzības, gan fizioloģiskās, gan emocionālās. Un tādēļ Dievs saka, nu labi, būs gaļa, būs maize. Bet ziniet, nevarēs veidot nekādus uzkrājumus. Ja kaut ko mēģināsiet ietaupīt, paglabāt nākamai dienai, viss sabojāsies. Dabūsiet tikai dienišķās maizes tiesu. Un vakarā atlidoja paipalas un noklāja visu nometni, bet no rīta visapkārt nometnē bija rasas klājums. Nožuva rasas klājums, redzi, tuksnesī bija kaut kas plāns kā zvīņas, plāns kā sarma uz zemes. Un mēs lasām, viņi vāca to katru rītu, cik katram vajadzēja ēšanai. Un ja kāds mēģināja savākt vairāk nekā nepieciešams, tas sapuva un tajā iemetās tārpi.
tā rakstīts. Un es domāju, šeit kārtējo reizi Bībelē mēs esam liecinieki Dieva izcilai pedagoģiskai rīcībai. Jo redziet, galēja nabadzība, fizisko un emocionālo pamatvajadzību trūkums rada cilvēkos tādu diskomfortu un sāpes, ka viņi, kā jau sacīts, izjūt milzīgu kārdinājumu norobežoties no īstenības. Dažkārt cilvēki vai nu nodzeras, vai nu kļūst ārkārtīgi agresīvi. Ir ļoti grūti dzīvot realitātē. Bet arī otra galējība, iespēja veidot lielus uzkrājumus, respektīvi kļūt bagātam, arī tā ilgtermiņā liek zaudēt kontaktu ar realitāti. Jo cilvēks, kuram visa kā ir tik daudz, viņš sāk dzīvot savu iedomu un visvarenības ilūziju pasaulē. Līdz ar to abas tās ir galējības. Abu rezultātā cilvēks izvairās, bēg no realitātes. Taču personības veselīga izaugsme ir iespējama tikai paliekot saskarsmē ar dzīves īstenību. Paliekot saskarsmē ar tās izaicinājumiem, ar tās veiksmēm, bet arī neveiksmēm, ejot tam visam cauri. Jo nav spēcīgāka izmaiņu instrumenta, kā pat realitāte. Un tieši tādēļ šis ģeniālais Dieva gājiens, šī rīcība, viņš ved viņus pa zelta vidusceļu. Viņš dāvā tiem iztikšanu, taču tikai dienišķās maizes apjomā. Un rezultātā ļaudis ir spiesti katru dienu būt atvērti realitātei. Katru dienu paļauties uz Dievu. Katru dienu ir jāgaida, jāsalasa un jāpēd tas, ko Dievs ir sarūpējis. Nevelti vēlāk mēs zinām, Jēzus mācīs savus mācekļus, lūk Dievu tieši tādiem vārdiem atceramies. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Jo tieši tas, šāds stāvoklis, patiešām liek būt aktīviem un atvērtiem un paļāvības pilniem. Un tas ir stāvoklis, kas nemaz cilvēkam nav tik pašsaprotams. Cilvēks laikam ir vienīgais radījums, kurš spēj raizēties un kreņķēties, sēžot pie bagātīgi klāta galda, vai arī bezdarbībā kurnēt, kad ir tukšas kabatas. Aktīvas dzīves un vienlaikus atvērtības un paļāvības ziņā. Mums laikam būtu ļoti daudz ko pamācīties no mūsu, tā sakot, mazākajiem brāļiem. Nevelti Jēzus sacīja, pavērojiet putnus gaisā. Ne tie sēji, ne pļauj, ne savāc ražu šķūņos, jūsu debes tēvs barotos. Vai jūs nesat daudz vairāk vērti nekā viņi? Kurš no jums ar savu zūdīšanos var pagarināt savu mūžu kaut vai par olekt? Mēs zinām, ka ar zūdīšanos un kurnēšanu mūžu nevis pagarina, bet saīsina. Un mēs zinām arī to, ka putni patiesībā ir ļoti darbīgi un mērtiecīgi, ja nepieciešams visu laiku var atrasties nepārtrauktā kustībā, būt pievērsti, fokusēti un pamanīt katru iespēju piepildīt savus vēderus. Patiešām dzīvnieki ir aktīvi un atvērti iepratim dzīves realitātei. Viņi nekreņķējas un nekurn par to, ko ēdīsim, ko dzersim, ar ko ģērbsimies.
Kāds domātājs ir sacījis, mūsdienu domātājs, ka apgaismība ir nekas cits, kā pilnīgs pretestības trūkums pret to, kas ir. Tātad apgaismots cilvēks pieņem dzīvi tādu, kāda tā ir. Viņš pieņem tās nosacījumus, viņš pieņem situācijas, kurās nonāk. Viņš nepretojas dzīvei, viņš nenorobežojas no tās. Viņš dzīvo, viņš realizē sevi, būdams pilnībā atvērts visam, kas ir. Tas lielā mērā atgādina paļāvību. Un tas lielā mērā liek domāt, ka dzīvniekiem piemīt paļāvība. Mēs cilvēki gan esam pieraduši domāt par paļaušanos mazliet citādi. Mēs par to domājam kā par cerību uz sev vēlamo rezultātu. Nu, piemēram, es zinu, ko es vēlos, es zinu, ko es gribu, bet šobrīd man tā nav. Es nevaru to sasniegt. Kaut kas traucē tam īstenoties. Nu, tad paļauties nozīmētu cerēt, ka vienā brīdī tomēr radīsies iespēja uz realitāti tā iedarboties, to tādā veidā mainīt, ka es dabūšu, sasniegšu to, ko esmu vēlējies. Tā parasti mēs izprotam paļaušanos. Un tad nu es paļaujos vai nu uz sevi, vai nu uz līdz cilvēkiem, vai varbūt uz Dievu. Nu, ja nevarēšu es panākt vēlamo rezultātu, tad man palīdzēs kādi cilvēki, vai beigās palīdzēs Dievs. Vai varbūt visi kopā. Taču paļāvība, par kādu runā Bībele, vairāk atgādina šo pieminēto apgaismības stāvokli. Proti, es paļaujos, ka neskatoties uz to, kāda ir realitāte, mana dzīve ir laba un izdevusies. Esmu dabūjis, ko kāroju, neesmu dabūjis. Neskatoties uz to, mana dzīve ir laba un izdevusies. Es nenorobežojos, es nepretojos dzīvei, es esmu atvērts visam, kas manā dzīvē notiek, un vienlaikus zinu, ka mana dzīve ir laba, jo Dievs ir kopā ar mani. Vai tad tieši tā to neaprakstīja arī apustuls Pāvils? Atcerēsimies vēstulē romiešiem, mēs zinām, ka tiem, kas Dievu mīl un kas pēc viņa iepriekšējā nodoma ir aicināti, viss nāk par labu. Paļāvība ir nekas cits, kā pilnīgs pretestības trūkums pret to, kas ir. Taču tas nenozīmē, ka es esmu akls pret netaisnību, piemēram, pret nelaimēm, pret ciešanām. Paļaušanās nenozīmē neizrādīt līdzjūtību un mīlestību. Paļaušanās nenozīmē nepalīdzēt un necensties mazināt sāpes un ciešanas. Paļaušanās nozīmē iet cauri dzīvei tādai, kāda tā ir, un zināt, ka beigās viss nāk par labu. Tātad dzīvot paļāvībā vienlaikus nozīmē dzīvot arī pateicībā par visu, kas notiek. Un atgriežoties pie dzīvniekiem, ja jums mājās ir suns vai kaķis, pavērojiet viņus. Man ir aizdomas, ka viņi ir tuvāk apgaismībai nekā mēs. Dievs tuksnesī izraeliešiem deva
dienišķo maizi. Ikdienas viņiem bija jāmācās būt atvērtiem un gaidīt. Ko nesīs šī diena? Bija jāmācās dzīvot paļāvībā un pateicībā. Un patiešām viņi piedzīvoja, kā tika apmierinātas viņu pamatvajadzības. Viņi piedzīvoja, kā Dievs un arī viņi paši gādāja par savu drošību un aizsardzību. Viņi piedzīvoja, kā kopīgā izaugsmes ceļā ejot, ilgstoši viņi varēja būt kopā ar saviem draugiem un tuviniekiem un mācīties veidot ar viņiem labas un cieņas pilnas attiecības. Lēnām un pamazām Dievs savus izredzētos ļaudis veda pretī dzīves virsotnei, patiesai brīvībai savā zemē, pretī aizvien labākai sevis saprašanai, sava iekšējā potenciāla apzināšanai, savas dzīves uzdevumu apzināšanai. Tāds ir cilvēka brieduma ceļš. Tāds ir ikvienas tautas brieduma ceļš. Un tāds ir visas cilvēces brieduma ceļš. Nebēgot, nenorobežojoties no dzīves īstenības, dzīvojot ar paļāvību un pateicību, ka viss, ko piedzīvojam, viss, kam ejam cauri, ir labs un noderīgs mūsu izaugsmē. Jo galu galā, tur, dzīves tuksnesī, Dievs joprojām ikdienas ir mums līdzās. Āmen.